Braucot pa Valmieras Rīgas šosei Kocēnu pagastā, šodien ceļmalā parādījusies jauna norāde – Mucu muzejs Liela Muiža. Šajā muzejā nevien mucas un senie mucinieki darbarīgi, bet arī var redzēt, kā top mucu un paši apmeklētāji var izmēģināt roku tās gatavošanā. Šo muzeju izveidojis mucu meistars Jānis Grantiņš ar domu popularizēt šo seno amatu, jo īstu mucinieku Latvijā ir palicis pavisam maz. Šī ir pārvietojamā mucu darbnīca. Ar šo mēs braucām uz dažādiem pilsētas svētkiem. Mūs aicina nu, gan Kurzemi, gan Vidzemi, nu, Latgalē vēl neesam bijuši. Bet interesi ir ar to, ka katru gadu mēs piedalāmies Brīvdabas muzejā, un mēs rādām reāli, kā viss tas process notiek. Bet galvenais jaunums ir stiklot 8-stūrēka, kurā tad arī ir mucu muzejs. Daudz no idejām, ko te varēs redzēt, vēl tā teikt, ir īstenošanas stadijā, bet mucu tapšanu gan jau te var vērot. Darbarīki, ar kurām tās top, kā saka Jānis, ir vecāki par viņu un viņa ģimeni kopā ņemtiem. Šis ir instruments, ko sauc par šmīgu. Un ar šo instrumentu jātiek mērīts tas leņķītis vajadzīgais vai ir. No šā arī tautā ir iegājies, ka tu neesi taisnis, tu esi šķips, tu esi šmigā. Mucu muzejā ir iespēja arī katram pašam izmēģināt roku mucu gatavošanā, un mēs tas atzīst, interesanti netrūkst. Ir cilvēki, kuriem ir interese, viņi var atbraukt un ar sentāvu metodēm piedalīties procesā, uztaisīt, celabot. Reku redzēt mucu, kuru cilvēki bija nolēmuši malkā nodedzināt. Viņi, kur ikdienā viņi ir vairāk tur skaitļotāji, kas dienā sēž pie datoru, bet viņiem gribas reāli padarboties. Viņi atbrauc pirmo reizi. Mēs izjaucām to mucu, sapratām divus dēlīšus, kurus vajag uztaisīt, uztaisījām, novārījām, saliecām. Pareizāk sakot, viņi paši to izdarīja, tikai manā vadībā, ja, bet viņi paši reāli to visu izdara. Tad viņi gāja pirtī, ņēma dēlīšus līdzi, lai viņi tur izžūst ātrāk. No rīta mēs to mucu sastīpojam. Ar visu dedzināšanu, vārīšanu bija līdzi ģimenes ar bērniem. Visi skatījās, visi piedalījās, visiem bija interesanti. Es domāju, man būs miers no viņiem. Nekā, šie bija otrreiz. Bija otrreiz, tagad uztaisīja jau mucām dibenus. Un tagad izmisīgi zvana Jāni, kad tev ir brīvs. Mēs gribam braukt trešo reizi, pabeigt to procesu līdz galam. Muc to bez līmes, bez naglām, un tas jau arī nezinātājiem ir tas saistošākais. Kā visus dēlīšus un mucas dibenu dabūt kopā un tā, lai tas neizjuktu. Bet pats intriģējošākais vēl seko, kad mucas vidus tiek dedzināts. Mucu dedzina divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, lai nofiksētu to jauniegūto saliekto formu, jo, ja mēs tagad palaistu stīpu vaļā, tad tas dēlīts aiziet atpakaļ. Šādi izdedzinot, viņš nofiksējās, viņš vairs neiet atpakaļ. Un otrs stiprajiem dzērieniem un vīnam izdedzināšanas pakāpe arī nosaka tās garšas īpašības, kādas būs dzērienam. Alum tas nav būtiski, jo alus ir ļoti īsu brīdi tajā mucā iekšā, bet tieši stiprajiem dzērieniem un vīnam tas ir ļoti būtiski. Ozols pats karamelizējās, veidojās tie tanīni un izmainās tā garša. Tur nevar to dedzināšanu pārforsēt kaut ko? Var, ir bijis, ka mēs spēlējam ugunīgo futbolu, ka mūca aizdegās. Īstenībā pārforsēt nevar. Ir viskiju šķirnes, kurām nepieciešams ir, lai mūca pati aizdegās un deg jau ar metru augstu liesmu. Mēs esam taisījuši skandināviem, ja viņi speciāli vēl sūtīja mums video, kā tad vajag viņu tās mucas dedzināt. Mucinieku amats ir izzūdoši, kaut arī par pieprasījumu sūdzēties nevarot. Šobrīd Latvijā ir labi, ja 5 tādi īsti mucu meistari. Bet Jāņa darbošanās popularizējot šo amatu, tagad ir radījusi interesi vēl kādam to apgūt. Protams, jā, zināmā mērā es tā kā ražoju sev konkurentus. Bet es bišķi skatos plašāk uz visu šo lietu. Ja? Nu, mēs esam palikuši tik ļoti maz, kad ja šobrīd nebūs vairs kāds, kas seko un kas to dara, tad mēs pēc brītiņa varēsim tikai bildīties, paskatīties, re kādas izskatījās koku mucas un šā viņas taisīja. Nu, es saku, es bišķiņ jūtos atbildīgs par to, kad es nokļuvu pie šī amata. Un, nu, kāpēc nepadalīties, kāpēc nepadot tālāk? Man vienmēr ir tā, kad arī par Brīvdabas muzeju vienmēr ir prasījuši, nu, ko tu visiem tur vedi un rādi, nošpikos. Nu, lai špiko. Mēs bijām vieni no pirmajiem, kas sāk karstos kublus Latvijā taisīt. Labi, nošpikoja, taisa tagad visos stūros. Mums ir stimuls izdomāt atkal kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu, kaut ko savādāku un atkal pārsteigt tautu. Nu, kāpēc ne?
Un ideja tiešām meistram netrūkst. Vienu tādu realizētu jau var vērot viņu pagalmā uz riteņiem esošu palielu kuģi ar visu pirti. Bet nākošajai turisma sezonai jau ir atkal jaunas idejas. Un viena no tām soli iespēja apmeklētājiem pārliecināties, kā dzīvē darbojas teiciens, mucā audzis un pa spundi barots.